Rūpējoties par to, lai Daugavpils būtu maksimāli ērta un droši cilvēkiem ar pārvietošanās problēmām, kā arī vecākiem ar bērnu ratiņiem, pilsētas pašvaldībā notiek nemitīgs darbs pie vides pieejamības uzlabošanas. Dažādu projektu ietvaros tiek uzlabota publisko ēku pieejamība un sakārtota ietvju infrastruktūra. Pašvaldības sniedz arī materiālu atbalstu mājokļu attiecīgai pielāgošanai. Pēdējā gada laikā vides pieejamības uzlabošanas pasākumi veikti vairākās pašvaldības ēkās. Labiekārtotās telpās Alejas ielā 68 uzsāka darbu Daugavpils sociālā dienesta asistentu pakalpojumu sektors un aprūpas mājās birojs. Vides pieejamību uzlabota arī sociālo pakalpojumu organizēšanas un sociālā darba ģimenēm ar bērniem sektora telpās Krišjāņa Valdemāra ielā 13. Sociālais dienests aktīvi darbojas, palīdzot uzlabot dzīves apstākļus daugavpiliešiem, kuri ikdienā pārvietojas ratiņkrēslā. Šī gada pašvaldības budžetā 117 tūkstoši eiro paredzēti pacēlāju pandusu īrīkošanai un citiem mājokļu pielāgošanas pasākumiem. Kontrolējot darbu izpildes kvalitāti un to, cik funkcionāli ir veiktie uzlabojumi praksē, objektus apseko nevien būvniecības nozares speciālisti, bet arī pašvaldības deputāts paralimpietis Dmitrijs Valainis. Jāskat, ka Daugavpils situācija kopumā ir labāka nekā daudzas citas pilsētas, taču darba vēl pietiek. Kopā ar komunālas saimniecības pārvaldi nosakām vietas, kur jāuzlabo nobrauktuves no trotuāriem. Vasaru sagaidot apkapojam informāciju par turizma objektu, pieejamību cilvēkiem ar pārvietošanas problēmām. Planējam arī tikšanas ar sabiedrisko organizāciju pārstāvjiem, lai noteiktu darba prioritātes tuvākai nākotnē. Ir jāsaprot, ka tiem, kas pārvietojas ratenkrieslā, jebkurš sikums var kļūt par neparvāramu škērsli. Tāpat laika reizim jāpieliek pavisam nelielas pūles, lai problēma tiktu atrisināta. Darbs pie vides pieejamības veicināšanas Daugavpils ielās un iestādēs turpinās. Tikmēr mūsu pilsētas iedzīvotāji, kuriem nepieciešams atbalsts pandusu vai pacēlāju uzstādīšanā, kā arī mājokļu pielāgošanā, lai pa to varētu pārvietoties ratiņkrēslā, aicinātu vērsties sociālajā dienestā, kur saņems visu nepieciešamo informāciju par pašvaldības īstenojamo vides pieejamības uzlabošanas programmu. Zīžetu sagatavoja Daugavpils valstpilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību nodeļa.